Nereti šī veģetatīvās distonijas vai stresa stāvoklis var pāraukt depresijā, kas sāktulizējās šajā drūmajā laikā, kā ziema, rudens, lieti, tā ir? Es domāju, ka arī jāatceras, ka tādas sūdzības kā galvas sāpes, sirdsklauves, kuņa zarnu trakta traucējumi, ka tas kādreiz var būt kā maska garastāvokļa traucējumiem, un tam apakšā var būt depresija. Un kā zināms, depresija izpaužās ar pazemātu garastāvokli, cilvēkam sašaurinās interešu loks, viņš vairāk nogurdināms, viņam nav enerģijas, viņam lēnāk domājās, grūtāk koncentrēties, viņam sliktāk apetīte, miegs var būt traucēts, pārākā grib mostas un nevar saprast, kādēļ. Ļaunākajos gadījumos pat var parādīties pašnāvības domas, pat pašnāvības mēģinājums, tāpēc es ļoti gribētu uzsvērt to, ka ja cilvēkam ir pazemināts garastāvoklis, kas traucē funkcionēt un visi šie simptomi, ko es minēju, kas traucē veikt ikdienas aktivitātes un it īpaši, ja ir domas, ka dzīvot nav vērts, tad noteikti būtu jāgriežas pie ārsta. Jāmeklē palīdzība. Tur pie ģimenes ārsta, pie psihiatra, pie psihologa ir arī krīzes telefona, kas ir bezmaksas un strādā diennakts režīmā. Noteikti nevajadzētu baidīties palīdzību meklēt un to noteikti var saņemt. Kāda varētu būt labākā profilakse vai kas, lai tā kā uzlabot to emocionālo fizisko stāvokli, kas varētu nākt talkā šajā gadījumā? Nu, pirmkārt, manuprāt, ir cilvēkam jāpārskata sava diena un jāpaskatās savi uzdevumi, pienākumi un mērķi. Iespējams, ir kaut kādas lietas, kaut kādu uzdevumu, ko viņš var deleģēt kādiem citiem. Iespējams, kādu no lielajiem mērķiem ir sasniedzama nevis tagad tūlīt, bet atliekam kaut kad uz vēlāku laiku. Nākamā lieta, es domāju, ļoti svarīgi ir veselīgi, pilnvērtīgi ēst, pietiekam izgulēties, pietiekam kustēties un sportot. Es domāju, ka ņemot cilvēks ir audzināts normāli, un viņš ir redzis piemēroties dažādiem vidas apstākļiem, tad arī tas, ko no ārpus mēs varam palīdzēt būt, masāžas. Tas būtu ūdens procedūras, ja? Antidepresanti, ko lieto noteiktās situācijās. Un, protams, kad uzvedības maiņa, ar ko vairāk nodarbojās psihoterapeiti, psihiatri, mainot pacientu uzvedību, attieksmi pret šiem notikumiem, kas viņu skar, lai tas nebūtu tik sāpīgi, jo tas, kad sociālie faktori to ietekmē un varbūt ģimene, kas māc, parāda ar savu piemēru, kad es tomēr izturēju šīs situācijas, kuras arī bija dramatiskas un tik ar to galā. Un, protams, labs ģimenes ārsts, kurš viņu redz laika gaitā, kā viņš uzticis, un tad viņš var stāstīt vienreiz un otrreiz, un viņi apvienojās, ka tiešām tās ir sajūtas uz nervu pamatu. Ticību, drošību, ja, ko dod cilvēks, kas viņu saprot. Kā jūs pieminējāt, ka varētu palīdzēt teiksim, fizioterapeita apmeklējums vai ūdens procedūra apmeklējums, tāpēc dosimies pie fizioterapeita un ūdens dzirdniecības speciālista uz nelielu sarunu, kā šīs procedūras varētu atvieglot šo emocionālo stāvokli. Ir seni novērojami, ka ūdens uzlabo cilvēka pašsajūtu, un cilvēki ir seni novērojuši, ka ūdens viņus ietekmē labvēlīgi. Tāpēc arī tieši šiem veģetodistonijas pacientiem ar vieglākām depresijas formām, hroniskā noguruma sindroma, dažādām muskuļu un locītavu sāpēm ūdens procedūras var būt ļoti efektīvas. Zemūdens masāža, tā ir vispārējā masāža ar ūdens trūkli ūdens vannā. Viņa relaksē, viņa atslābina, uzlabo miegu, uzlabo limfas un asins cirkulāciju, paplašina periferos asinsvadus, tātad šī ir indicēta asinsspiediena sākotnējām formām pacientiem, kuriem paaugstināts asinsspiediens, ja nav nekādu ierobežojumu citu, teiksim. Zemūdens masāža uzlabo audu vielmaiņu, nomierinoši iedarbojas uz nervu sistēmu, uzlabo miegu un mazina sāpes, kā arī labvēlīgi iedarbojas uz ādas saistaudiem un zemādas tauku slāni. Šarko duša tā ir enerģiskāka procedūra un īslaicīgāka. Tur ar ļoti enerģisku, spēcīgu ūdens strūklu pacientu masē, teiksim, nu, kāds 10 minūtes, nevairāk. Ja? Un tā būtu, teiksim, arī hroniska noguruma sindromam, viņi tieši tā kā tonizē. Ja? Cilvēkiem, kam ir hroniski pazemināts asinsspiediens, nu, arī, teiksim, dažādi varbūt tādi stāvokļi, kas saistīti ar spēku izsīkumu un izteiktu nogurumu un astēniju. Un arī, teiksim, ar kosmētisku nolūku, šīs te spēcīgās ūdens trūklis aktivizē taukaudu sadegšanu un uzsūkšanos, teiksim, tas tiek izmantots arī kosmetoloģijā. Ne tikai ūdens procedūras ir īpaši ieteicams neiroloģisko saslimšanu ārstēšanai, bet arī fizioterapija. Fizioterapija ir tāda lieta, ka tā ir kustību terapija, un parasti pie kustībām atbrīvojas tāds saucamais laimes hormons kā endorfīns.
Un tiklīdz viņš ir vairumā organismā izdalījies, cilvēks kļūst mierīgāks, viņš kļūst atslābināks, jo, kā jau jūs zinat, stresa situācijās cilvēka ķermenis uzbudinās, muskuļi saspringst, parādās dēļ muskuļu saspringumiem galvas sāpes, galvas reiboņi, sliktas dušas, kas ir ļoti izteikts veģetatīvās distonijas simptomātika. Līdz ar to kustība palīdz cilvēkam ikdienā kļūt brīvākam, relaksētākam un kvalitatīvāk dzīvot. Pirmkārt, es rekomendēju no sākuma atnākt uz konsultāciju, izrunāties, kas un kā, saprast, kas tam cilvēkam vairāk ir nepieciešams, vai viņam vairāk nepieciešama kompānija, kas viņu stimulē kustēties, vai arī viņam vairāk patīk tāds kā meditācija, kur viņš mierīgi guļ, un mēs pielietojam to slinga terapiju, kur viņš pilnībā atbrīvojas, bez nekādiem liekiem traucējumiem. Viena no labākajām metodēm, lai nodarbinātu pakaušu un kakla daļas muskuļus, ir slinga terapija. Galva ir iekarināta striķos, un cilvēkam viņa nav jātur, un cilvēks pilnīgi var relaksēties. Mēs varam viņu slēnā garā mierīgi atbrīvot, izmasēt un pastiept. Ļoti labi palīdz pie galvas sāpēm, pie uztraukumiem, pie galvas reibšanām, pie pirkstu tirpšanām. Ir skaidrs, ka stresa situācijās un arī uz nēru pamata cilvēks nereti jūt, ka viņam sāp, un aptiekās noteikti viens no pirktākajiem produktiem ir pretsāpu līdzekļi. Kāpēc? Šis jautājums, kāpēc, ir ļoti mūsdienās nozīmīgs, un es uzskatu, ka cilvēki vispirms ķersies pie tabletes un tad tikai meklē iemeslu, meklēs palīdzību, raksies dziļāk tajā visā, jo vieglāk taču ir iedzert tabletu un aizmirst par to, vai ne? Protams, mēs, kā farmaceita, cenšamies, vispirms cilvēkam vērst uzmanību uz to, ka problēma ir dziļāka. Arī farmaceita mazliet vairāk līdzdarboties, palīdzēt, teiksim, pamērīt to pašu spiedienu, apjautāties, vai nav bijis stress, vai naktī labi ir gulējis, vai darbā nav kaut kādu stresu. Un attiecīgi līdzdarboties, sadarboties arī ar daktarīti. Aptiekā, protams, ir liels medikamentu klāsts un arī tajā orientēties un piemērot šīs te devas, tā teikt, sākot no bērniņiem līdz gados vecākiem cilvēkiem arī var palīdzēt farmaceitai. Stress ir kā pamata faktors, es domāju, šīm dažādām galvas sāpēm, dažādām sāpēm, kas mums rodās, teiksim, arī sprandas daļā, kad bieži vien saka, ka ir tikai sapūsts, it kā sapūsts, bet varbūt tas nemaz tā nav. Bet arī noteikti es varbūt gribu piebilst, ja, ka parasti tas visas sāpes, kas rodās, ja, vegetatīvā stresa rezultatā, ja, viņas nereti nepakļaujas pret sāpju medikamentu iedarbībai. Ja. Tāpēc arī šajā situācijā cilvēki, ja viņi paņem tās pret sāpu tabletes, bet ne...